Pēc vairāk nekā divu nedēļu prombūtnes mājās atgriežas glābēji, kuri palīdzēja plūdos cietušajai Moldovai. Plūdi tur sākās jūlijā, bet ūdens līmenis daudzviet joprojām ir tik augsts, ka vairāku valstu glābēji nolēmuši pārtraukt darbus. Par misiju Moldovā stāsta Judīte Čunka. Ar divām mašīnām un jaudīgu sūkni pieci glābēji darbojās Moldovas dienvidos, kur vasarā no krastiem izgāja Prutas upe. Kā stāsta glābēji, viņus pārsteidzis, cik lielu postu ūdens nodarīs Moldovu ciemiem. Pārsteigums par to, ka šīs platības bija tiešām ļoti lielas. Mājas lielākā daļa, protams, ka mājas ir pamestas, viņas ir puses sabrukušas un principā ir tā, ka valdības nostāja tāda, ka šī ciemā vairāk neviens neatgriezīsies un viņa principā viņš tiks celts no jauna. Dabas stihijas postītā valsts bija lūgusi starptautisko palīdzību un visus palīdzības misijas izdevumus sedz Eiropas komisija. Kopā ar pieciem latviešiem darbojās arī lietuvieši un igauņi. Baltiešu vienība palīdzēja no ūdens atbrīvot automaģistrāli un dzelzceļu. Kādā ciemā sūkņi darbināti, lai kaut nedaudz nosusinātu labības laukus. Tehnika strādājas 24 stundas diennaktī un reizēm šķits, ka cīņa ar ūdeni ir bezjēdzīga, jo līmenis ne par ko nav krities. Palīdzības misijai atvēlētais laiks ir beidzies, taču ko darīt būtu vēl nedēļām ilgi. Visi ir pametuši Moldovas Republiku un mēs bijām vienīgie, kas vēl sniedzas jebkādu atbalstu. Jo cik sadzīt dzirdēju no vietējām pašvaldībām, kad citas valstis neredz Moldovas Republikā nekādu jēku turpmāk uzturēties un jo šie apjomi ir pārāk lieli. Viņam vēl noteikti vajadzēs, nezinu, vai viņi griezīsies vēl vienreiz pēc palīdzības, bet darba tur pietiks vēl vismaz pāris mēnešiem. Dažādi veidi darbiem, gan atjaunošana infrastruktūras, gan arī šī ūdens sūkna atsūknēšana. Ir jāgaida, lai ir ūdens, tad ir Prūtas upē, un tad tikai varēs sākt šos atjaunošanas darbus, bet es domāju, vēl pēc mēneša es pieļauju iespēju, ka pēc mēneša mēs varētu atgriezties. Glābēju palīdzību atzinīgi novērtējuši vietējie iedzīvotāji un Moldovas varas iestādes aicinājuši palikt ilgāk. Par viņiem stāstīts arī Moldovas televīzijas ziņās. Šobrīd vienība jau ir atceļā uz mājām, plānots, ka savos depo Rīgā mašīnas ieriposi rīt. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.